Labvakar! Jūs skatāties raidījumu Runā Latgale. Šovakar runāsim par aktualitātēm Rēzeknes pilsētā, tāpēc uz sarunu esam aicinājuši Rēzeknes pilsētas domes priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču. Labvakar! Labvakar! Pirmais, vēlas varu atgādināt arī skatītājiem to, ka mēs esam tiešajā ēterā, tāpēc jums ir iespēja zvanīt uz ekrānā redzamo tālruni un uzdot sev interesējošos jautājumus. Bet sākumā parunāsim par īsfilmu starptautisko kinofestivālu, kas Rēzeknē jau kļuvis par tradīciju, un nu pat ir aizvērtējis jau 7. Kinofestivāls. Varbūt kas paliks atmiņā tieši no šīs reizes, un cik nozīmīgs mūsu pilsētā ir šis pasākums? Jā, kinofestivāls burtiski noslēdzies tikai vakar. Pēdējais pasākums, kas bija noslēgumā koncerts, viņš noritējis, manuprāt, ļoti, ļoti veiksmīgi. Ko īpaši gribas atzīmēt, ka visi pasākumi, kas notika festivāla ietvaros, viņi pie pilnām zālēm notika. Un tas ir labākais novērtējums festivālam. Man pat īpaši nav ko piebilst, jo skatītāji paši novērtē to produktu, ko viņiem piedāvā tāda lieliska Rēzeknes komanda, kura ietilpst gan kultūras turisma centra aģentūras darbinieki, arī mūsu partneri no Maskavas Sergejs Novožilovs ar savu komandu. Un, kā teikt, manuprāt, tas septiņnieks ir ļoti tāds labs stiprs priekš Rēzeknes. Viņš nav pievilis mūs, jo tiešām mēs atradam, kas, manuprāt, ir galvenais, to zeltu viducīti mūsu festivālam. Proti, tas nozīmē, ka mēs atradam gan to formātu, ko visvairāk un vislabāk pieņem mūsu skatītājs. Aktieru sastāvs un dalībnieku sastāvs arī bija labs, bet, protams, nevajag aizmirst arī par to filmu programmu, kuru atlasīja arī šogad mums Aleksandra Žukova. Lielisks speciālists, starp citu, starp 400 filmam tika atlasīt tikai 23, un galvenu balvu ieguva poļu filma, starp citu, tikai galvenu balvu, bet arī režisora un labāka aktiere, bija arī atdota, visas tas balvas bija atdotas poļu filmai, ar ko es arī apsveicu, un tiešām prieks par mūsu kaimiņiem, par mūsu, kā teikt, sabiedrotiem, jo Rēzekne ar Poliju sasaista ļoti senas un labas attiecības ar daudzam pilsētam, un nesena vizīte Polijas viesniece bija ar pie mums viesos. Bet ko es gribu teikt, ka mums šis festivāls nav tikai nozīmīgs un svarīgs, tāpēc, ka mēs attīstam šeit kinomākslu un mēģinām iepazīt rezekniešus ar pēdējām tendencēm kinomāksla pasaulē, bet ļoti svarīgi priekš nākotnes mūsu plāniem, priekš turizma attīstības, piekopt visdažādākās lietas, kas var būt interesanti turistiem. Un festivāls parādīja, ka apmeklē visu tos pasākumus ne tikai rezekmieši, bet arī ļoti liela vairumā arī turisti gan no ārzemēm, gan arī no tuvākiem novadiem. Un tas mums ļaus secināt, ka principā mums ir liels potenciāls gan mūsu gors, gan arī tie cilvēki, kuri saistīti ar kino, lai tos turistus arī ar kinomākslu piesaistīt. Un arī atklājas dažas problēmas sakarā ar to festivālu, piemēram, ka mums trūkst viesnīcu, ka mums vienkārši nav kur izmitināt, ja mēs tiešām ceram, ka turizms būs tā numazare, kas nesīs peļņu un darba vietas Rēzeknes pilsētai, tad mums acīm redzīm vajag padomāt arī par mitnes vietam, kur mēs varam turistus paaicināt dzīvot nu vismaz nedēļu, lai, ja pieņemsim, tas būtu festivāla viesis, viņš uzturētos 5 dienas. Ja tā būs spa viesnis, tad viņš varēs uzturēties arī kā spa kompleksa klients un saņemt labus pakalpojumus. Bet viss tas ir nākotne ir paredzēts, tāpēc festivāli tas ir arī iespēja pārliecināties, ka mēs ejam pareizo ceļu.
Un tiešām milzīgs paldies gribu pateikt gan mūsu aģentūras darbiniekiem, Kristīnai Kakarievičai, viņu komandai un arī Sergejam Novožilovam. Visi tādi lieliski komandai, kas gatavoja festivālu priekš Rezgnes iedzīvotājiem. Un tiešām septītajā reize mums izdevas ļoti labi viss, ka teikt, vajag vienkārši paturēt atmiņa visas detaļas šī festivāla un tā arī turpināt. Protams, ar jaunam sejam, ar jauniem varbūt filmam un ar jauniem izaicinājumiem. Esam saņēmuši arī pirmo zvanu. Jautājums ir tāds, kāpēc Maskavas ielas remontā no viena ielas gala ir divi trotuāri pa abām brauktos pusēm, bet no otra ielas gala tikai no vienas puses, un kāpēc netiek laboti arī vecie trotuāri tajā pašā ielā? Kā jūs zināt, un laikam tas, kas raksta, viņš ļoti labi to zina, ka Maskavas iela bija ļoti plata iela. Trotuāri, vienas ielas pusē dublēt trotuārus, tas arī nav pareizi, tāpēc mēs izvēlējāmies tikai rekonstrukciju attiecību uz tiem trotuāriem, kas tuvāk braucamai daļai. Ja no otras puses trotuāra nav, tur ir tādi posmie, piemēram, kreisajā pusē mēs braucam no pilsētas, tad acīm redzam, tur bija kaut kādi šķēršļi tādu trotuāru veidot. Ja? Vai nebija vajadzības to trotuāru taisīt, ka pieņemsim pretim zemes gabalam vai pie zemes gabala Maskavas 25, kas pieder pašvaldībai, un mēs plānojam izmantot industriāliem objektiem šo zemes gabalu. Tur vienkārši, kamēr nav izbūvējis tas industriālais objekts, nav jēgas taisīt trotuāru. Protams, ka projektēšana nodarbojas gan projektētāji un piedalīs, gan projektētāji, gan arī domes darbinieki. Mēs ļoti stipri analizējam, kur vajag tos trotuārus likt un kāda veida mēs varam līdzekļus ekonomēt, bet visu to uzdevumu un vajadzības iedzīvotāju apmierināt. Ja? Un es uzskatu, ka mums izdevās ļoti labi. Žēl, ka cilvēks nevarēja pateikt, kāda konkrēta posma viņu neapmierinā trotuāra iesamība vai neiesamība, bet es ceru, ka es atbildēju, jo ļoti labi iepazīstināt ar to situāciju Maskavas ielā. Un par vecajiem vēl trotuāriem arī bija tas jautājums? Vecie trotuāri mēs, protams, ļoti tā stingri sekojam līdzi, lai tā pievienošanas pie trotuāriem veciem būtu noformētas labi, lai nebūtu kāda parravuma, bet to pašu jautājumu vajag uzdot, kāpēc nav remontēts trotuārs Blaumiņa iela. Tas jau tālu no ielas un faktiski nav saistīts ar šo projektu, vienkārši tāda vienkārši atbilde. Labi, skaidrs. Ir dažas Latvijas pilsētas, piemēram, Jelgava, Sigulda un Valmiera, kas ieviesušas Smart City viedās pilsētas sistēmu. Tā ļauj operatīvāk sekot līdzi sabiedriskajai kārtībai un drošībai, kā arī vadīt visas pilsētas infrastruktūru. Varbūt cik aktuāla šī vadības sistēma ir tieši arī Rēzeknei? Jā, viņa ne tikai aktuāla, bet faktiski darbojas jau tāda vai cita, varbūt ne tik nopietni tas sistēmas ir attīstītas pilsēt, Rezgnes pilsēta, kā pieņemsim Jelgava, kur tiešām viņi ļoti tālu aizgāja ar programmu nodrošinājumu, bet pa lielam viss tā infrastruktūra, kas ir Jelgava, kas attiecas uz video novērošanu, uz Wi-Fi tiklu, uz kaut kādiem aplikācijiem mobilēm, tas vai ir attīstīts vai parādījis jau Rezekne un parādīsies vēl. Jo, pieņemsim, šeit es varu pieminēt, ka mūsu video novērošanas sistēma nesliktākā nekā Jelgava. Protams, mums tā novērošanas punkta, tur, kur sež cilvēki un skatās, kas notiek pilsētā nav, bet mēs varam izmantot visus tos ierakstus, kas ir pieejami pēc tam, lai nodot policijai, pieņemsim, ja tas bija noziegums kaut kāds izdarīts tajā vai cita vietā. Un mēs arī varam, un tagad daram, ko mēs daram ar video novērošanas sistēmu, tad mēs
uzlabojam programmu nodrošinājumu, lai kameras patstāvīgi reaģētu uz kaut kādam vandalizma aktiem, pieņemsim, pagriežas pareiza virziena, lai nofiksētu visu šo lietu un, protams, sasaistīt visas kameras viena tikla, kas darbojas gudri. Nu, proti, tad viena kamera var pateikt otrai kamerai, kur pagriezties, lai redzētu to, ko vajag. Skaidrs, ka mēs mūsu plānos attīstīt arī mobilos pieliekumus, kas saistīti ar sabiedrisko transportu kustību, lai būtu iespēja izbūvēt maršrutu savu, lai pārliecināties, kur atrodas jūsu autobuss online režīma. Un tas arī faktiski nu, viena mēneša uzdevums, ja mēs jau diezgan augsta gatavības pakāpē esam ar šo pielikumu. Tāpat arī nu, nekas sažģīts nav izveidot to mobilo pielikumu, kur ir iespēja pateikt, ka kaut kāda no pilsētas stūrēm ir kaut kāda problēma, pieņemsim, vai nedeg lampa laterna, vai, pieņemsim, parādījis bedre uz ceļa, un to visu vienkārši mobilai pielikumu var piefiksēt un tad visa tā informācija automatiski aiziet tiem dienestiem, kas nodarbojas ar šo problēmu. Tas ļauj pātrināt reakciju no pilsētas domes uz iedzīvotāju iesniegumiem. Un tāpat arī mēs varam par viedas pilsētas pazīmēm nosaukt iespēju izmantot elektronisku pakalpojumus. Ja, to mēs arī attīstam. Pieņemsim, pilsēt, arī uzņēmumi ļoti strauji attīsta visas lietas. Pieņemsim, ūdenskaitītāji, kas var nolasīt informāciju automatiski bez to skaitītāju saimnieka dalības. Jā, tad gan ūdens, gan elektrība un visas tas lietas notiek, mēs nevaram pretoties un arī nevajag progresam. Mēs vienkārši izmantojam visu tas iespējas, un es teikšu, ka Rēzekne arī gatavoja dažus projektus vēl nākotnē, tuvākā nākotnē, lai tas viedas pilsētas principi tiktu ievēroti un izmantoti uz pilnu. Mm-hmm. Labi. Tad ir arī tāds, ka vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministri aicina pašvaldības aktīvi piedalīties konkursā ģimenē draudzīga pašvaldība. Kā jums šķiet, cik lielas izredzes ir Rēzeknē varbūt šogad kļūt par vienu no šī konkursa finālistēm? Jā, pat cik mums nav tik daudz laika, es mēģināšu ātri. Jā, mēs jau piedalījāmies 3 gadu atpakaļ līdzīga konkursā un starp citu diezgan ar labiem sekmēm, kas attiecas uz iedzīvotāju aptauju par to, kāda pilsēta viņu prāt ir tā draudzīgākā ģimenēm un Rēzekne toreiz uzvarēja, bet, diemžēl, mēs neiekļuvām pat finālā un, kā teikt, mūsu pieteikumu nenovērtēja pietiekoši labi. Kā gan es teikšu, ka ne tikai pateicoties mūsu iedzīvotāju aktivitātei, mūsu pilsēta tiešām var ierindoties absolūti objektīvi starp labākām pilsētām priekš ģimenēm. Nu, pirmkārt, mums daudz visādu, kā teikt, bonusu priekš daudz bērnu ģimenēm. Nu, pirmkārt, arī priekš bērniem. Mūsu bērni absolūti bezmaksas nodarbojas gan pulciņos zēmuli, gan arī sporta pulciņos. Un tieši tāpēc viņi ļoti aktīvi iesaistas nu, tādas nodarbības. Skaidrs, ka ir arī pabalsti diezgan labi priekš bērnu piedzimšanas un atbalstam arī bērnu dārzu apmeklēšanu. Mums nekādas rindas nav bērnu dārzos. Ja? Un mēs tagad jau rekonstruējam pēdējās divas skolas, kas kļūst par labākām skolām mūsu pilsēta. Un mēs arī redzam, ka arī pirms tam nu, tas pasniedzēju kvalitāte bija pietiekoši laba, lai ierindoties kaut kur augšējā daļā reitingos attiecību uz obligātām eksāmeniem un visiem nu, tiem sekmēm, ko mēs fiksējam skolas. Tāpēc es domāju, ka mēs piedalīsimies. Noteikti iedzīvotājiem vajag sekot līdzi visai informācijai, ko mēs paziņosim par šo programmu. Protams, tur būs aptauja. Vēlams, lai iedzīvotāji būtu aktīvi tajā aptaujā, jo kā rezultātu piedalīties šajā konkursē, mēs uzvarēsim, tad mēs varam rēķināties ar to, ka kāds no mazajiem projektiem pilsēta tiks atbalstīts
no varam ministrijas puses. Un nu, noteikti mēs visi kopā apspriedīsim, kas tas var būt pa projektu. Un nu, pajautāsim vecākus, kur mums, nu, mēs varam šo naudu vai šo balvu izmantot. Bet pirms tam mums vajag tā krietni pastrādāt, lai iegūtu pirmo vietu. Varbūt ir zināms, kur šīs anketas būs pieejamas jau laikus, lai informētu? Anketas tiks sagatavotas jau tuvāka laika, un mēs aizsūtam dalības anketas uz ministriju. Nu, lai tiešām tas ir galvenais nu, noteikums, lai piedalīties šajā konkursā. Un es ceru, ka nu, tur ar anketēm mums ir ļoti laba pieredze, mums informācija viss sagatavota. Nu, galvenais, lai būtu objektīva vērtēšana. Mm-hmm. Pavisam divos vārdos bija vēl viens zens par to, ka pie Goro pulcējas drifteri un traucē mieru, kas jau ir diezgan sena problēma. Varbūt ir kaut kādi risinājumi jau meklēti šim? Risinājumi jau atrasti un realizēti. Tas ir kameras, ļoti labas kvalitātes kameras, kas uzstādītas pie Gora. Viņi visu redz. Ja kas domā, ka viņam nekas nebūs, ja viņš tur driftē, tad ticiet man, 100% jūs tiksiet sodīti par nepienācīgu braukšanu. Tur gan ātruma ierobežojumi, gan, protams, driftēšana ir aizlikta ar noteikumiem, un tur variantu nav. Labi, paldies jums liels par veltīto laiku sarunai. Paldies arī jums, skatītāji, ka bijāt kopā ar mums, un uz drīzu tikšanos. Visu labu!